Eirozona ir monetārā savienība, kas apvieno Eiropas Savienības dalībvalstis, kuras ir pieņēmušas eiro kā savu oficiālo valūtu. Eirozona ir viens no galvenajiem Eiropas integrācijas projektiem, un tās mērķis ir veicināt ekonomisko un finansiālo stabilitāti reģionā, atvieglojot tirdzniecību, samazinot valūtas kursa svārstīgumu riskus un veicinot ciešāku ekonomisko integrāciju starp dalībvalstīm. Eiro tika ieviests elektroniskā formā 1999. gadā, bet kā fiskālā valūta, banknotes un monētas, tas nonāca apritē tikai 2002. gadā. Kopš tā laika eiro ir kļuvis par vienu no svarīgākajām un visplašāk lietotajām valūtām pasaulē. Eiropas centrālā banka ir atbildīga par eirozonas monetāro politiku, tā skaitā inflācijas kontroli, kā arī par finanšu sistēmas stabilitātes uzraudzību. Sadarbojoties ar Eirozonas valsts centrālajām bankām, piemēram, Latvijas banku, kuras kopā veido eirosistēmu. Eirozona ir ekonomikas un monetārās savienības daļa, kas apvieno ekonomiskās un monetārās politikas integrāciju ar mērķi sasniegt augstu nodarbinātības līmeni, ilgspējīgu ekonomisko izaugsmi, finansiālo stabilitāti un ciešāku ekonomisko koordināciju starp dalībvalstīm. Eirozonā ietilpst vairāk nekā 19 Eiropas Savienības dalībvalstis, bet to skaits var mainīties, jo citas dalībvalstis var pievienoties Eirozonai, izpildot noteiktus ekonomiskos un juridiskos kritērijus, kas pazīstam kā Maastrichts kritēriji. Šie kritēriji ietver stabilitātes prasības, piemēram, zemu inflāciju, valsts budžeta deficītu un valsts parāda ierobežojums, kā arī ilgtermiņa procentu likmju stabilitāti. Eirozona saskaras ar vairākiem izaicinājumiem, tostarp ekonomisko atšķirību pārvarēšanu starp dalībvalstīm, fiskālās un monetārās politikas koordinācijas uzlabošanu un krīžu pārvarēšanas mehānismu stiprināšanu. Finanšu krīze un parāda krīze, kas sākās 2008. gadā, atsedz dažas no šīm problēmām un izraisīja diskusijas par Eirozonas institucionālās struktūras reformu nepieciešamību. Neskatoties uz šiem izaicinājumiem, Eirozona joprojām ir nozīmīgs ekonomiskās un politiskās integrācijas simbols Eiropā, kas veicina dalībvalstu ekonomisko sadarbību un stabilitāti.